Vasara ir brīdis, kad daudziem gan pieaugušajiem, gan sevišķi bērniem dienas režīms mainās, vēlāk ejot gulēt un vēlāk no rīta mostoties. Tagad pienāk skola un viss tagad jāierakstās pavisam citos rāmīšos. Un to izdarīt ir ārkārtīgi grūti, jo miegu mums kontrolē ļoti daudz dažādu faktoru. Gan smadzeņu darbība, gan gēni, gan iekšējais pulkstens, gan visas mūsu darbības, rīcības, visi domas, ko mēs darām. Tāpēc pie režīma izmaiņām ir jāradinās laicīgi un pakāpeniski izstrādājot labus miega paradumus. Katru vakaru vai pa diviem vai trim vakariem gulētiešanu pārcelt drusku ātrāk, lai tās smadzenes pierod pie ātrāku un ātrāku gulētiešanas laiku, un tad ir no rīta vieglāk piecelties. Tieši tāpat, kā mēs ievērojam ikdienas higiēnu mazgājoties, tādai pašai ir jābūt arī miega rutīnai. Tie ir miegam draudzīgi un labvēlīgi paradumi, ko mēs ievērojam ne tikai vakarā, bet arī visas dienas garumā. Tās ir gan sportiskās nodarbības, gan tas, kā iekārtota guļamistaba un gultas vieta, lai tā būtu patīkama, nomierinoša vieta. Tas nozīmē, ka arī gultā mēs ejam tikai gulēt, bet nevis, teiksim, guļam un skatāmies filmas vai spēlējam videospēles. Vakara pusē īpaši svarīgi ir nelietot kofīnu saturošus produktus. Teiksim, tā nav tikai kafija, tās ir visādas kolas. Vai arī stimulanti ir zaļātējā, dažkārt par šokolādē, tiem, kas ir ļoti jūtīgi. Tātad šādus kofīnu saturošus produktus, kas ir stimulanti un neļauj iemigt, nevajadzētu lietot vēlāk pa 4:00. Un tiem, kuriem grūtības iemigt, tiem vēlāk pa 12:00 nevajadzētu lietot. Katram vajadzētu izstrādāt savus nomierināšanās rituālus, kas jāievēro pusstundu līdz stundu pirms došanās gulēt. Pēdējo laiku pētījumi pierāda, ka ne jau tā zilā gaisma no ekrāniem vai jebkā ir kaitīga, bet gan saturs, ko mēs patērējam. Tātad varbūt kādam šī šaudīšanās datorspēlēs ir veids, kā nodzīt dienas stresu. Viņš drusmi pašaudās, viņš kļūst mierīgāks, iespējams. Cits jācits, nē. Un tad viņam tas palīdz nomierināties. Tieši tāpatās ar telefonu. Dažādos vecumos ir nepieciešams atšķirīgs miega daudzums, lai nākamajā dienā justos labi. Jaunāko klašu skolēniem tās ir 9 līdz 11 stundas, pusaudžiem 8 līdz 10 stundas, bet pieaugušajiem 7 līdz 9 stundas katru nakti, nevis tikai nedēļas nogalēs. Pusaudžu vecumā izmainās hormonālā sistēma, izmainās arī dažādi paradumi, izmainās vecāku nozīme dzīvē, izmainās sociālās attiecības un vispār ļoti daudz izmaiņu. Un arī smadzenēs un miega hormonu izdalē ir milzīgas izmaiņas. Tātad, ja mums pieaugušiem hormons izdalās kaut kur 8:00 vakarā, pusaudžiem šī hormona, mieganības hormona izdalē, atbīdās uz vēlāku laiku. Tādējādi Latvijā ierastais agrais skolas sākums nebūtu nav pareizs risinājums, ja runājam par pusaudžu miegu. Mēs respektējam to, kā ir uzbūvēta zīdainīša smadzenes, kā zīdainītas dzīvo, ka viņš ātri iet gulēt, ātri ceļas, naktī vairākas reizes ceļas, dienas laikā guļ dienas. To mēs uztveram par normu. Un to mēs tā kā atbalstām. Bet pusaudžus, nezinu, kāpēc šajā ziņā tiek ignorēti, un viņi pret viņiem izturas tā kā, it kā viņi būtu mini pieaugušie, kas viņi nav, jo viņam smadzenes strādā pilnīgi citādāk. Miega trūkums un slikta miega kvalitāte nelabvēlīgi ietekmē gan smadzeņu darbību, gan hormonālo sistēmu. Abas šīs sistēmas kontrolē pārējo organismu, tāpēc laba izgulēšanās ir ļoti būtiska jebkurā vecumā, gan fiziskai, gan garīgai veselībai. Uldis Birziņš, Edgars Poļakēvičs, Latvijas televīzija.